everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ceļojums sācies, un tagad esam jau Igaunijā, un 6 no rīta jāceļās uz prāmi. Esam Tallinā, nevaram atrast viesnīcu, jo ap to pusotru stundu klaiņojam pa viesnīcām, visu viesnīcu pilns, izlēmuši esam, ka gulēsim zālē, tepat kaut kur pie termināļa. Nu, tiksimies no rīta. Pūkstens vēl pat nav 6. Mēs jau nomādā, jo mūsu apstākļos nevarēja pagulēt. Mēs gulējām uz zāles ar tēti. Mērtens gulēja mašīnā ar Tomu. Izrādījās, ka vakar nevarēja dabūt numuriņā nevienu viesnīcas numuriņu un bija jāguļ uz ielas. Bija tā tīra, tā neko, bet nevarēja tā rītīgi izgulēties, bet nu 6 mēs ceļamies, bišķi pieceļas ātrāk. Dosimies nopirkt biļetes un dosimies un prām. Skatīsimies tālāk, kas būs. Antiču, kā tev iet? Man iet vienkārši eleganti. Ir šī tas ar mērināti? Pilnīgi un galīgi. Mums bija zīves upa, bet mums būs šie trauki. Mums noķēra divas asarus. Kaspars noķēra vienu līdaku. Un nu, un noķis lēc iekšā. 3, 2, 1, aiziet! Divi pazuda, viena, divi izlīda.
tad ir flāšdrāvu iepušots. Tad daudz palicis ir. Es eju all in, dārkā. Dārkā? Jā, dārkā. Nav jau grūti. Tiek savu visu naudu. Tad redzēs, kas apildīs, varbūt iztukšo. Kurš grib likt visu naudu? Visu savu sniegu. O, Lin. Tev kalps, ne? Lin, Udvinē. Apsēc. Švinē. Līdz sēžot. Uģis vairs neko nebūtu pēc, ne? O, tev nav naudas! Zaudē! Filmē tagad? Jā. Apsties, lielais uzvarētājs Edgars. Izvērās sūdu flašdrāvu iepušot pilnīgā bestolkā. Forši sakaut to cilvēks, Edgars. Ides satisfēt, es apmienētu sev, ja? Jā, jā. Neku uģis, viņš tikko man izsēdināja kaut kalbas divi. Tik nožālojums, kā viens labi pie prefa varēja piekolot man sūdu, pot viņam bija jodu. Nu, reka Tomiņš. Kas viņa Aleks Mauli? Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Lai paliek pie kājas ar šos divreiz, tagad ir otrais un apsies to migliņu tur apkārt. Tas ir viens no foršākajiem skatījiem, ko es jau gada esmu redzējis, jeb kādu. Un tieši tāpēc plats ezerā un pēl pie viņas. Ak, Dievs! Tik fantastiski! Atceries, kā tavu miglu pūs, jo turies. Smola vai ne, man ir bija. Jā. Tā norokos. Big man. Big man boy. Big man boy. Tiek tu spēlē, tu skatīji spēli un parādi. Sēž, tas filmē. Jānis Leks no šeit. Te jau nav krasnēm laivu. Kur ir uģiņam? Leks šeit atstāvā. Virvi! Pagaidām. Tas man liekas, ka es neaizmu. Aizmu, baidies. Viņš jau sāka filmēt, jā? Leks! Atūris netrāpīt. Pārbaud ko? Nu kā viņš? Tur nav nevien. Te nav akmiņa. Jā, es nevaru nostāties, te ir dziļi. Dabai, 10, 9, 8, 7, 6. Forši, ko? Jā. Vēl? Vēl? Ko? Tu gribēji sākt. There's nothing to wear. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Tā viņš ir aizgājis. I believe I can soar. I
see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly.